Jā, sveiki! Mani sauc Toms, esmu no Elektrum Energoefektivitātes centra. Un šodien tad pastāstīšu par dažādām lietām, ko katrs var sākt darīt mājoklī, jau varbūt uzreiz ne ar lielām investīcijām, bet sākt ar mazām lietām, paskatīties, kā samazināt to savus rēķinus, un tad jau apskatīt arī tālākās iespējas jau ar investīcijām veikt lielāks uzlabojums. Sākumā vēlos tādu skaidrojumu par vārdu energoefektivitāti. Tas noteikti nav saistīts ar to, ka mēs ejam uz maksimālo ietaupījumu, kad nepatērējam elektroenerģiju, nepatērējam siltumenerģiju, sēžam mājās salstam. Energoefektivitāte un komforts iet roku rokās. Jeb, kā mēs to saprotam, kad mēs izmantojam enerģiju gudri, izmantojam tur, kur mums viņa ir nepieciešama, un izmantojam apjomā tā, lai nodrošinātu tās mūsu vajadzības, netērēt lieka enerģija. Tādā ziņā mēs izmantojam efektīvas elektroierīces, izmantojam viņas pareizi pēc lietošanas norādījumiem, atvienojam ierīces, kuras nelietojam, siltinam mājokli. Tādā ziņā mēs ietaupam savus resursus un arī samazinam savu ietekmi uz apkārtējo vidi. Un ar ko sākt, tad es dotu jums kā šos 5 punktus, ar ko sākt. Sākumā būtu jāanalizē savs patēriņš, kur viņš rodās, no kādām elektroierīcēm, no kādiem paradumiem, no kā veido šis patēriņš, jo attiecīgi piekopjot tos paradumus, kas attiecas uz šiem tieši punktiem, kur patēriņš ir vislielākais, mēs arī varēsim iegūt to vislielāko ietaupījumu. Elektroierīču apkope. Rūpēties par to, ka visas elektroierīces ir kārtībā, kad viņām ir nomainīti filtri, ir veiktas apkopes un, attiecīgi, viņas strādā pietiekoši efektīvi. Trešais – samazināt gaidīšanas režīmu, ja rūpēties par to, ka nav nevienas elektroierīces mājās, kas patērē enerģiju lieki. Tad, attiecīgi, iet uz paradumiem, skatīties, ko mēs varam pamainīt, ko mēs varam pielāgot, ko elektroierīces nomainot, varbūt mēs mainām arī savus paradumus, lai viņas lietot efektīvāk. Un tad pēdējais punkts ir tad jau skatīties uz iekārtām mājās, kuras tur ir mums visneefektīvākās un kuras mēs varētu attiecīgi nomainīt. Un lielākie patērētāji mājoklī parasti ir tās elektroierīces, kas ir jaudīgas un kuras mēs lietojam ilgtermiņā. Jeb šo visas iekārtas, kas nodrošina mājokļu klimatu, apsilde vai dzesēšana, būs tās, kas patērēs mums uz mājās visvairāk enerģijas, jo viss, kas saistīts ar siltumu, ir daudz energoietilpīgāks nekā, piemēram, ar apgaismojumu, ja mēs izmantojam LED spuldzes. Tad, protams, ēdienu gatavošana, cepeškrāsnis, plītis, dažādi friteri vai kas cits, arī šīs ir jaudīgas elektroierīces, un ja mēs mājās gatavojam bieži, tad arī tas var sastādīt lielu patēriņu. Izklaides ierīces kā televizors, audio iekārtas, spēļu konsoles, dažādas šīs citas ierīces, arī tās mēs lietojam ilgāku laiku, un tur var rasties liels šis patēriņš. Un pēc tam seko uzkopšana, vai nu tie ir putekļu sūcēji vai kaut kādas citas ierīces, ko mēs attiecīgi lietojam uzkopjot māju, un tad jau pārējās ierīces, kas mums mājās ir, kur mēs lietojam retāk, arī bieži vien viņām tas elektroenerģijas patēriņš būs mazāks. Šeit noteikti izvēloties visas elektroierīces, iesaku skatīties uz energoefektivitātes marķējumu, kurā tad ir norādīts gan kādas klases iekārta ir, gan kādi vēl citi parametri ir, un arī kāds būs šis aptuvenais patēriņš viņai. Pirmais solis – kā analizēt patēriņu. Mums šobrīd jau mājās gandrīz visiem ir pieejami viedā skaitītāja dati, no kuriem mēs jau varam nolasīt šo informāciju un redzēt, kurā brīdī, cik daudz mums dažādas šīs patēriņš rodās visā mājoklī kopā. Ja mēs gribam skatīties, analizēt jau konkrētas elektroierīces, tad mēs varam iegādāties šādas enerģijas mērītājs vai viedās rozetes, kurām ir šīs papildus funkcijas sekot līdz patēriņam. Un, ja mums ir arī šīs viedās rozetes, tad mēs viņus arī varam kontrolēt, attālināt, ieslēgt, izslēgt, varbūt arī kaut kādas citas lietas ar viņām darīt. Ko mēs iegūstam no šiem datiem? Mēs varam iegūt kaut kādus izķert liekos patērētājus vai skatīties, vai viss strādā pietiekoši efektīvi. Piemēram, ja mēs ar šo mērītāju noskaidrojam, ka ūdens boileris pēkšņi kaut kādā dienā ir sācis tērēt daudz vairāk, mēs paskatāmies, ka varbūt šis siltelements nav veikts pietiekoši bieži šīs apkopes un siltelements ir bojāts. To mēs uzreiz nepamanītu, bet ja mēs redzam, analizējam datus, ka līdz šai, piemēram, dienai tur ir bijis mazāks patēriņš, pēkšņi bijis viņš lielāks. Mēs saprotam, ka kaut kas ir izgājis no ierīces, atrodam, kur tā elektroierīce ir, un tad varam novērst šos bojājumus. Papildus var atrast arī, piemēram, liekos patērētājs mājoklī, kā piemēram, ja mums palicis kaut kur pagrabā vai bēniņos ir kāds faks aparāts vai kas cits, kas kādreiz ir ticis lietots, tagad varbūt ir aizmirsts, bet viņš turpina strādāt, turpina gaidīt signālu, gaida pavēlu un tērē elektroenerģiju. Bieži vien mēs aizmirstam par kaut kādām elektroierīcēm, kur esam kaut kur pieslēguši, lietojuši īsti laiku periodu un pēc tam vairs neizmantojam. Ja mēs skatāmies šiem sadalas tīkla datiem, šeit mēs varam apskatīt jau vairāku gadu ievāktus to datus. Var redzēt, ka ik gadu šis patēriņš mājoklī ir palielinājies, bet jāatcerās, ka mēs varbūt esam pārgājuši uz no gāzes plīts uz elektrisko plīti. Varbūt esam kaut ko citu nomainījuši uz elektriskām iekārtām, attiecīgi mēs esam samazinājuši citus resursu patēriņu un ar šīm elektroierīcēm izmantojam enerģiju efektīvāk un panākam daudz augstāku efektu. Ja mēs skatāmies jau pa dienām šos datus, mēs varam redzēt, kurās dienās parasti ir lielāks patēriņš. Tas ir vai nu darba dienas, ja mēs vairāk strādājam no mājās, esam vairāk, ja mēs vairāk tieši brīvdienās esam mājās, vairāk kaut ko darām, tad arī brīvdienās parādās lielāks patēriņš. Un mēs varam skatīties, ko mēs tajā dienā darījām tādu, ka šis patēriņš ir bijis daudz lielāks. Ja skatāmies jau pa stundām, šeit mēs jau varam redzēt un izsacināt, kādas darbības mājās mums ir ko patērējuši. Piemēram, naktas stundās, kad mēs neko nelietojam, tad mums ir ierīces, kas palikušas ieslēgts, jeb šīs ierīces, kas ir palikušas gaidīšanas režīmā. Viņas nav pilnībā izslēgts un viņš turpina strādāt. Rīt stundās mēs varam redzēt, cik mums izmaksā brokastis, ēdienu gatavošana, tad varbūt darbs no mājām vai veļas mazgāšana. Un tad vakarā kopā gan gatavošana, gan arī dažādas citas iekārtas, kas tajā brīdī mājās strādā. Un no tā mēs arī varam secināt, cik daudz mums attiecīgi, kur mēs varam skatīties, kādus paradumus mainīt. Elektroierīču apkopi ir šis otrais solis, rūpēties par to, ka ierīces, ko mēs mājās lietojam, ir uzstādīts pareizi, uzstādīts korekti, kad viņš strādā efektīvi, vai viņām nav nepieciešams nomainīt kaut kādus filtrus, vai iztīrīt viņas, vai palaist, piemēram, reizi pusgadā veļas mašīnai šo pašu mazgāšanās ciklu, lai viņa iztīrītos un tālāk strādāt efektīvi. Šeit noteikti aicinu, ja būs pieejams prezentācijas, apskatīties šos linkus. Mums portālā ir piedāvāts dažāda informācija gan par dažādām elektroierīcēm, gan par citām iekārtām mājās, kuras mēs lietojam. Vienkāršā veidā ar padomēm varat izstaigāt cauri, paskatīties, kas jums ir aktuālais. Ja vēlaties veikt, piemēram, mājās elektroierīču talku, mums ir arī sagatavots tā teikt, materiāls, kur varat izdrukāt mājās sev vai paņemt digitālā veidā, kādu brīvdienu paņemt, iziet cauri, pārbaudīt visas iekārtas un atķeksēt, ko esat izdarījuši. Un arī pieejami daudz dažādi citi materiāli ar padomiem vienkāršā veidā, ko jūs varat mēģināt ieviest ikdienā. Trešais solis – gaidīšanas režīms. Sākumā minēju, ka tas ir tās iekārtas, kas jums ir atstātas ieslēgts un turpina lietot elektroenerģiju, kaut arī mēs viņas nelietojam. Un tad viņas var sastādīt diezgan ievērojumu šo enerģijas apjomu. Kāpēc viņas turpina strādāt? Viņas, principā, gaida komandu no mums, vai nu viņas sazinās ar internetu, gaida signālu, vai viņas ieslēdzam mēs ar tālvadības pultīm vai mobiliem telefoniem vai ko citu. Viņas visu laiku gaida mūsu pavēli sākt strādāt, vai arī monitorē kaut kādus apstākļus apkārt un tad ieslēdzas konkrētā brīdī. Protams, ir iekārtas, ko mēs neslēgsim ārā, pat ja esam prom no mājām, kā piemēram drošības kameras vai apkuri vai ledusskapi. Bet ir daudz dažādas citas elektroierīces, kā piemēram datori, ekrāni, televizori, audio sistēmas, mikroviļņu krāstis, dažādas lietas, ko mēs varam arī izslēgt tajos brīžos, kad nelietojam, un ieslēgt viņas tajos brīžos, kad mums ir tikai viņas nepieciešams. Un visas šīs iekārtas kopā mājās var patērēt līdz pat 10% no jūsu kopējā elektrības patēriņa. Šeit ir arī dati no mūsu centra, kad mēs veicām pie viena mājokļa patēriņa analīzi, izmērījām attiecīgi, cik daudz tērē dažādas elektroierīces tieši gaidīšanas režīmā. Nevis tajos brīžos, kad viņas tiek lietotas, bet tajos brīžos, kad netiek lietotas. Gan audio sistēmas, gan datori, monitori, veļasmazgājumā mašīna, elektriskā zoba, vispārējais. Un kopā šīs iekārtas mēnesī radīja 14 kWh patēriņu. Varbūt 14 kWh nešķiet daudz, bet ar šo pašu apjomu mēs varam uzvārīt 280 tējas krūzes sev. Vai arī izmazgāt veļu 25 reizes. Vai arī izcept 14 picas. Ja mēs skatāmies šādā griezumā, tad vienkārši šīs darbības mēs varētu veikt bez maksas, ja mēs būtu sakojuši līdzi un izslēguši ārā visas šīs elektroierītes. Ceturtais solis – paradumu pielāgošana, tad, kad esam nonākuši līdz kaut kādam, esam visu iepriekšēju izdarījuši, vēlamies mainīt savus paradumus. Bet zinām, ka šos vienkāršos paradumus ir mainīt visgrūtāk, šos ikdienas lietas. Varat komentāros ierakstīt atbildi, kā jūs domājat, kas ir šoseja, kas ir atrādīta bildē. Šeit tur varbūt nav redzamas mašīnas, bet var redzēt, ka malējā josla ir daudz mazāk noslogota nekā otrā vai trešā josla. Šī attiecīgi bija Jūrmalas šoseja pirms rekonstrukcijas. Ja bieži izmantots maršruts šis bija, tad zinājiet, ka labā josla bija sliktākā stāvokļa nekā pārējās. Un visi bija ieraduši braukt par otro vai trešo joslu. Tagad pēc atjaunošanas visas joslas ir vienādā stāvoklī, bet ieradums ir palicis. Mēs visi turpinām braukt par otro vai trešo joslu un neizmantojam pirmo, kā būtu jābrauc pēc noteikumiem ārpus apdzīvotas vietas. Līdzīgi ir ar šiem paradumiem mājās, kad mēs izejot ārā izslēgt gaismu, ar kādu laiku atceramies, bet ir dažādas citas lietas, ko piemirstam. Un ir dažādos pētījumos pierādījies, ka cilvēkam pie viena šī paraduma ir jāpiedomā 30 vai 60 reizes, atkarībā kādas grūtības viņš ir, un lai sāktu iedzīvināt viņu kā jaunu paradumu. Attiecīgi, ja mēs piedomāsim, ejot ārā no istabas 30 reizes izslēgsim gaismu, tad jau pēc tam tas ieslēgsies mums automātiski, mēs iesim ārā un visu laiku izslēgsim gaismu, pat to pie tā ļoti nepiedomājot. Bet, lai šos paradumus veicinātu, var izmantot dažādus paņēmienus, kā motivēt sevi mājās, kā piemēram izveidot kaut kādu atalgošanas sistēmu vai bonus punktu vākšanu ne tikai pašam, bet kopā ar ģimenes biedriem. Un attiecīgi var, piemēram, pie leduskapa izvietot uzdevumu sarakstu, kas ir katram jāveic, un tad kurš veic vairāk uzdevumus, savāc vairāk punktus, tad attiecīgi mēnešu beigās vai nedēļas beigās iegūst kaut kādus papildus balvu, tur vai nu saņem brokastis gultā, vai kaut kādus papildus tēriņus var veikt, vai kaut ko citu, attiecīgi no ietaupītajiem resursiem. Un beigās arī padalīšos ar pāris praktiskiem ieteikumiem, ko jūs varat darīt. Iepriekšējās prezentācijās jau stāstīju par šo telpu veidināšanu, kad labāk ir veidināt telpas, atverot logus pilnībā vaļā un neatstāt logus veidināšanas režīmā, jo tajā brīdī, ja vēl priekšā mums ir aizskari, gaiss labi cirkulē, mainās pie loga, bet ja vēl zem loga ir radiators, no kuras siltais gaiss ceļas uz augšu, iet pa logu ārā, vēsais nāk iekšā, krīt uz leju pie radiatora un šī gaisa apmaiņa notiek labi pie loga. Bet veidināšana tālākajos telpas stūros nenotiek un netiek nomainīts gaiss, CO2, mitrums izvadīts ārā, un tas viss paliek telpās. Līdzīgi jau arī par šīm termogalvām, kad sakot līdzi, kāds ir termogalvu uzstādītā temperatūra, kad telpās pietiek ar 20 vai 22 grādiem, citās telpās pat mazāk, un vai, piemēram, to, kad mēs iestatām šīs termogalvas uz konkrētu ciparu, kā piemēram 3, tas būs kā kuram ražotājiem, bet tas būs šī temperatūras diapazons starp 20, 22, varbūt 19 grādiem. Ja mēs uzliekam termogalvas ciparu uz 5, tas nozīmē, ka termogalva mēģina uzsildīt telpu līdz pat 30 un vairāk grādiem. Un tajā brīdī mēs šo enerģiju izmantojam lieki, mēs saprotam, ka telpā ir pārāk karsts, mēs sākam vērt vaļā logu. Tajā brīdī mums būtu vienkārši jāsamazina šī apkursa temperatūra termogalvē. Un vēl jāparūpējas par to, ka viņai nekas nav priekšā pielikts, lai attiecīgi viņi jūtot telpas temperatūru. Var uzstādīt arī viedu vadību, tādā ziņā Naktas periodā labāk ir vēsāka temperatūra, bet no rītiem līst ārā no gultas ir grūtāk, ja telpa ir vēsāka. Un tāpēc var izmantot dažādas šīs viedās galvas, kas uzsilda telpas automātiski pēc jūsu iestatīta grafiku uz brīdi, kad ceļaties, un arī tajos brīžos, kad dodaties prom no mājām, varat samazināt temperatūru. Kā jau minēju, pie šī termogalvām rūpēties, lai gan termogalvām, gan radiatoriem nav priekšā šķēršļi, tad viņi apgrūtina tālāk šī siltuma nokļūšana telpās. Ja mēs priekšā pieliekam tur galdu vai dīvānu vai biezus aizskars, arī tas apgrūtina visu šī siltuma tālāko nokļūšanu telpās. Uzstādām termogalvus 3 ciparu. Aiz bieziem aizskariem temperatūra ir šie 22 grādi, bet tālāk telpā varbūt ir 18. Mēs ejam, griežam karstāku, bet īstenībā mums vajadzētu vienkārši atbrīvoties no šiem šķēršļiem, kas neļauj šim siltumam nonākt telpās. Un pārbaudīt, vai viss strādā sinhroni. Ja mums mājās, piemēram, uzstādām ventilācijas iekārtu vai kaut kāds papildus sildītājs vai ko citu, paskatīties, lai nav tā, ka termogalvas ir uzstādītas uz 20 grādiem, ventilācija uz zemāku temperatūru, un tad attiecīgi viņas strādā viena dzesē, viena silda un cīnas savā starpā par to, kādu temperatūru uzturēt mājoklī. Rūpēties par to, ka visām šīm iekārtām uzstādījumi ir vienādi. Līdzīgi arī par elektroierīcēm, gan leduskapjos iestādīt pareizu temperatūru. Ja ir brīvi stāvoši leduskapi, neiebūvēt viņus starp plauktiņiem, lai attiecīgi tas gaiss spētu cirkulēt leduskapja aizmugurē. Ja viņš to nevar darīt, tad attiecīgi palielinās patēriņš leduskapim un ir daudz grūtāk viņam strādāt. Arī par leduskapu novietojumu runājot, nevajadzētu viņu atstāt tuvu, piemēram, radiatoriem vai cepeškrāsnī, kas viņu no ārpus varētu sildīt. Vai arī pat ilgi nevajadzētu atstāt viņu tiešo saules staros, attiecīgi skatīties telpā, no kurienes jums spīd saule, labāk virtuvi iekārtot tā, lai viņš attiecīgi nav tiešo saules staros. Tāds vienkāršs paradums par šo kafijas vai tejas vārīšana, kad ielējam to ūdeni tik daudz, cik nepieciešams, ka tas var samazināt elektrības patēriņu pat 4 reizes atkarībā no tā, kāds ir teikans tilpums. Piemēram, vienas ūdens vārīšanas reizē nepieciešamas 0,05 kWh, bet ja mums ir teikana un mēs viņā ielējam vairāk nekā vajag, tad tas var patērēt pat 3 reizes vairāk. Ja mēs skatāmies šobrīd, kad šī vidēja elektrības cena svārstās ap 20 centiem par kilovatstundu, mēdz būt rīt stundas vai vakar stundas, kad vāram kafiju vai tēju vairāk, tad izmaksas vienai krūzei būs tieši enerģijas vārīšana būs 1 cents aptuveni, bet pilnai teikanai 3 centi. Tādā mērogā viena tejas krūze nerada lielas izmaksas, bet ja mēs skatāmies uz šo paradumu, kad mēs viņu lietojam katru dienu, vairākas reizes dienā, tad, piemēram, gada laikā, ja mēs vāram 350 reizes, tas var ietaupīt vairāk kā 7 € un arī pat 16 stundas mūsu laiku, ko mēs vienkārši gaidītu vai darot kaut ko citu, līdz mums attiecīgi uzvārās ūdens. Kad mēs līdz tai tējai vai kafijai var nonākt daudz ātrāk, ja mēs nelējam pārāk daudz ūdeni vienkārši iekšā. Un arī par veļas mašīnu tāds padoms pēdējais, ko var atcerēties, ka veļas mašīna visvairāk enerģijas patērē tieši ūdens uzsildīšanai. Nevis centrifugās vai papildus režīmos. Tātad samazinot temperatūru, enerģijas ietaupījums būs daudz lielāks nekā samazinot šo centrifugas vai kopējā cikla režīmu. Un tā vien šķiet, ka varbūt īsais ātrais režīms veļas mašīnai būs arī patērēs vismazāk elektroenerģijas, bet bieži vien viņām ir pieejami dažādi ekorežīmi vai citi, kas varbūt ir pat darbības laikā ilgāki, bet kopā viņi patērē mazāk silto ūdeni un patērē mazāk elektrības. Tāpēc to noteikti var paskatīties veļas mašīnas lietošanas instrukcijā, jo tajās ir rakstīts gan patēriņš konkrētiem režīmiem, gan attiecīgi šiem cikliem. Ja ir dažādas citas lietas, ko vēlaties atrast, noteikti iesaku apmeklēt mūsu portālu esmeefektīvs.lv vai arī iet cauri elektrumu sadaļu zem energoefektivitātes. Tur būs gan šīs iepriekš manas minētās darba lapas, gan infografikas, gan viss pārējais noderīgais, kam varat brīvajā laikā iepazīties, iziet cauri. paskatīties, kas jums tieši ir noderīgs, atrast savus liekos patērētājus mājoklī un varbūt sākt arī daudz jaunus paradumus. Tas arī viss no manas puses.